Ik viena lieta, kas kaut nedaudz atvieglo mammas ikdienu, ir vērtīga. Un par vienu no tādām ir mūsu nākamais stāsts. Protams, termometru nācās izmantot vairāk kārt, gan ar vecāko bērnu, gan ar mazāko. Bezkontakta termometrs satura vairākas funkcijas. Primārā ir ķermeņa temperatūras noteikšanas pieres austiņā, un kā arī iespējams apkārtējās vides temperatūra noteikt un uz šķidrumiem vai objektiem. Respektīvi salīdzinājumam māmiņa taisēja dienu, lai zinātu, cik ir viņš silts atbilstoši bērnam lietošanai un arī, piemēram, ja gatavojas iet vannā. Pirmai bērna vanniņai, tai vajadzētu būt ūdens temperatūrai ne zemākai par 37 grādiem, bet arī neaugstākai. Tālāk, tad, kad bērniņš jau ir pieradis, apradis, bet tas visticamāk būs ne ātrāk par 3-4 dzīves nedēļu, mēs šo ūdens temperatūru varam pazemināt 36-35 grādus, bet zemākai ūdens temperatūrai bērnu vannai gan nevajadzētu būt. Par paaugstinātu ķermeņa temperatūru mēs runājam situācijās, ja ķermeņa temperatūra bērnam paaugstinās virs 38 grādiem, tad mēs runājam, ka tas ir drudzis. Līdz 38 grādiem normālā situācijā noteikti ķermeņa temperatūra nevajadzētu cedusties pazemināt, bet no virs 38 grādiem ir jāskatās uz to, kā bērns jūtās. Kā jau visi bērni, manēji arī nav izņēmums, visi bērni slimo un termometrs ļoti noderēja mums. Īpaši novērtējām tādu iespēju, kad naktī var mērīt temperatūru bez skaņām, kas ļoti palīdz īpaši mazajām, kurš ļoti, ļoti jūtīgi guļ un no visām skaņām var pamosties, tad tas ir nu, tiešām glābējs apgaismojums, kas ļoti palīdz īpaši, kad maina krāsas un var uzreiz momentā saprast, ir vai nav temperatūra. Un, protams, galvenais, ļoti ātri nomēra temperatūru, nevajag bērniņa turēt ilgi un mocīt. Termometrs satura svarīgu funkciju klusuma režīma ieslēgšanas iespēja, kas ir īpaši svarīgi, ja gadījumā temperatūra tiek mērīta bērnam naktī guļot, kā arī pie attiecīgajām ķermeņa noteikšanas teiksim, amplitūdām arī parādās krāsu displejs, kas ir respektīvi pie normālas temperatūras zaļš, nedaudz paaugstināta temperatūra oranž, un ja jau ir drudža, teiksim, iespējamība, tad rādās sarkans displejs kopā ar iegūtiem rezultātiem. Ķermeņa temperatūra bērnam tieši tāpat kā jebkuram citam cilvēkam, nu pieaugušam cilvēkam, ir iespējams mērīt ļoti dažādos veidos, izmantojot dažādus termometrus. Tomēr par visu objektīvāko un patiešām reāli atzīstamo tiek atzīta temperatūras mērīšana padusītē bērnam. Un mērīšana ar šiem te spirta termometriem vai arī ar digitālajiem termometriem. Pirms lietošanas ir ļoti svarīgi iepazīties ar termometru lietošanas instrukciju, kā arī, kas attiecās uz pašu mērījumu procesu. Starp mērījumiem ir svarīgi ievērot pauzi vismaz 10 sekundes. Nosakot cilvēka temperatūru ķermenim, ir ļoti svarīgi ievērot attālumu, kādā tiek turēts šis te bezkontakta termometrs. Tas nedrīkst būt tālāk kā 0,5 cm.